Šodien Rīgā norisināsies starptautiska konference, tojoties Baltijas valstu dalības NATO 10. Gadadienē, sasniegumu un nākotnes perspektīvas. Kāda tad ir panākuma un attīstības izredzes? Šorīt jautāsim studijā Latvijas vēstniekam NATO Mārim Riekstiņam. Labrīt! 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 Sakiet, cik droši tad mēs varam justies NATO šobrīd? Kādi ir tie sasniegumi, ko 10 gados esam sasnieguši? Es domāju, kas attiecās uz tradicionāliem drošības apdraudējumiem vai militāru ārēju apdraudējumu, Latvija var justies tik droši kā nekad savā pastāvēšanas vēsturē, jo Latvija, esot šīs te visspēcīgākās pasaules militārās alianses dalībniece, skaidri apzinās, ka krīzes situācijā mums nāks palīgā pārējās 27 valstis. Tas gan nenozīmē, kad nav nekādu jaunu apdraudējumu veidu, un par kuriem arī NATO ļoti intensīvi domā, tie, teiksim, apdraudējumi, kas saistās ar terorismu. Tie ir apdraudējumi, kas saistās ar kompjūteru vidi, kibernoziegumi. Tās ir lietas, pie kurām alianses dalībvalstis tiešām strādā un domā, kādā veidā kopā var sastrādāties jaunā līmenī un arī novēršot jebkādus riskus šajā jomā. Bet atbildot vēlreiz to jūsu sākotnējo jautājumu, drošākā jebkad agrāk. Mēs jau bijām drošākā, kad agrāk, kad līdz ko iestājāmies NATO, bet ko darīt ar šiem apdraudējumiem? Jūs minējāt kibernoziegumu un arī par ko runā arvien vairāk Krievijas maigā vara. Ne tāds fundamentāls uzbrukums, bet tas, kas maina vidi Latvijā, ne tā, kā mēs šeit vēlētos. Redziet, tas, kas attiecas uz maigo varu, tur es domāju, ka vairāk darba ir, es domāju, pašām Latvijas valsts institūcijām, kādā veidā mēs stiprinām savas valsts institūcijas, kādā veidā mēs stiprinām sabiedrības saliedētību, kādā veidā mēs stiprinām patriotismu mūsu sabiedrībā. Es domāju, ka tur NATO organizācija diezvēl daudz ko var palīdzēt. NATO, kā es teicu, ir militāra aizsardzības alianse, un šeit mēs varam runāt par aizsardzības plāniem, kas ir izstrādāti visām Baltijas valstīm. Šeit mēs varam runāt par Baltijas gaisa telpas patrulēšanu, kur mums nāk tālāk pārējās valsts, kurām ir šie te resursi tieši gaisa telpas patrulēšanas jomā. Bet maigā vara, es domāju, ka te vairāk ir tiešām katrai individuālai dalībvalstī pašai rūpēties par to, kāda ir vispārējā gaisotne savā valstī. Un ja cilvēki būs pārliecināti par to, ka valstī ir mērķi, kad viņai ir vadība, kas šiem mērķiem ir gatava cilvēkus virzīt vai vest, un tie tiek atbalstīti, es domāju, ka tur nekāda maigās varas izpausmes veidu no jebkuras kaimiņu valsts viņi vienkārši nestrādās. Pavisam nesen mums Ādažos notika ļoti lielas vērienīgas mācības, gan citā aspekta mācības notika arī pie mūsu robežām. Kā jūs vērtējat, vai mūsu armija vai mūsu militārie spēki ir tiešām konkrēti spējīgi šajā NATO iekšienē un vai viņi... Vai viņi ir noderīgi? Neapšaubām. Tad es teiktu divas lietas, ko es gribēju pateikt. Viens par tām mācībām. Ir jāsaprot, ka pēc 2014. Gada, kad NATO beigs savu, kā paredzēts, savu lielāko operāciju pastāvēšanas vēsturē, tad operācija Afganistānā, tas, ko NATO slengā sauc vai žargonā, tas operacionālais temps samazināsies. Bet tajā pašā laikā, Afganistānas operācijas laikā vai Kosovas operācijas laikā sadarbības ar dažādu valstu, NATO dalībvalstu un arī partnervalstu bruņotiem spēkiem sasniegus ļoti augstu līmeni. Un būtu tiešām grēks šo te sadarbības līmeni pazaudēt, domājot par kaut kādām iespējamām krīzēm nākotnē. Un mācība šajā gadījumā, ka reizi tas instruments kādā veidā tiek uzturēts ļoti augsts sadarbības potenciāls, kāds ir līdz šim izstrādāts. Latvijas bruņoto spēku pārstāvi dalība operācijās, jau manas pieminētajās gan Kosovā, gadus atpakaļ, gan arī ilgu gadu garumā Afganistānā skaidri parāda, ka mēs esam mūsu bruņotie spēki, mūsu speciālisti ir pilnībā integrēti un spējīgi sastrādāties ar citu NATO dalību valstu bruņotiem spēkiem. Es domāju, tas arī ir viens no tiem lielajiem iegūmiem, par kuriem mēs varam runāt, atskatoties uz iepriekšējiem 10 gadiem mūsu dalībai NATO. Pēdējā gada laikā Krievijas kaujas lidmašīnas ir lidojuši mūsu robežām tik tuvu un tik bieži kā nekad iepriekš. Tas arī NATO tiek uztverts gana asi. Kā reaģēt tā objektīvi un uz šīm provokācijām, sauksim tās tā? Redziet, es atturētos tas uzreiz definēt kā provokācijas, jo absolūtais lielākais lidojuma skaits, ko mēs redzam šeit gar mūsu robežām, no Krievijas puses nepārkāpjas starptautiskās tiesības. Protams, mēs varam skatīties, un es domāju, NATO ļoti rūpīgi vēro dinamiku, vai šie lidojuma skaits viņš palielinās, viņš ir tendence pieaugt, ja ne, kas notiek ne tikai Baltijas telpā, kas notiek ziemeļos. Vai jums ir zināms, vai pieauga šī intensitāte? Es nevarētu teikt, ka viņš pieauga kaut kādā ļoti krasā veidā. Protams, mēs varam skatīties varbūt atsevišķas periodas, tās pašas mācības, ko es pieminēju, kas šeit mūsu reģionā bija septembra mēnesī, varbūt tad tie lidojumi bija vairāk. Bet NATO, protams, ļoti rūpīgi sekoja jebkurai militāra rakstura darbībai mūsu pierobežā, ne tikai šeit Baltijas telpā, bet arī ziemeļos, tāpat arī citos virzienos. Un nepieciešamības gadījumā izstrādā potenciālos darbības mehānismus. Tas, kas attiecas uz Baltijas gaisa telpu, tad mums šeit ir jau vairākus gadus darbojoša Baltijas gaisa patrulēšanas misija, kur rotācijas kārtībā piedalās ar savām lidmašīnām citu NATO dalībvalstu bruņoto spēku pārstāvi. Un nepieciešamības gadījumā, ja mēs redzam, ka Baltijas, kas arī vienlaicīgi NATO gaisa telpa, viņas tuvumā ir šādi lidojumi, tad tiek paceltas lidmašīnas, savukārt citas valsts lidmašīnas tiek identificētas, raugās uz to, lai mūsu gaisa telpas robeža netiek pārkāpta. Es domāju, tas ir svarīgi arī skaidri parādīt, kam pieder kur gaisa telpa. Runājot par NATO, teiksim, tā strateģisko partneri vai gluži kā cimds ar roku, Eiropas Savienība, NATO. Un Eiropas Savienībai nozīmīgs pasākums šajās dienās arī būs Viļņā Austrumu Partnerības Samits. Lielākais notikums Ukrainas tuvināšanās Eiropas Savienībai tomēr ir izgāzies. Kā jūs vērtējat no tās kopējās rietumu pasaules arī drošības viedokļa, sadarbības ar Krieviju viedokļa, ko tas nozīmē? Pirmkārt, viena lieta, ko es gribētu teikt, ka neapšaubām šobrīd manā atbildības jomā nav Eiropas Savienības jautājumi, varbūt tā kā ir kaut kādas detaļas, kuras es vienkārši nezinu. Bet es domāju, ka tomēr būtu jāpagaida tuvākās stundas un dienas Viļņā, ar ko tad beigsies šis Austrumu partnerības samits. Kā es saprotu, arī Ukrainas vadītāji piedalīsies šajā te pasākumā. Viņiem visticamāk būs kāda vēsts, ko viņi gribēs nodot saviem Eiropas partneriem. Vismaz tik, cik daudz var redzēt, ko prezidents Janukovičs ir teicis, kad netiek apšaubīts Ukrainas eiropeiskās integrācijas ceļš. Man gribētos ticēt, ka tā tas ir. Jo galā faktiski tas Eiropas austrumu partnerības viss projekts, viņš lielā mērā ir ģeopolitisks. Šīm valstīm, kas robežojās ar Eiropas Savienību, tiek dota izvēle, vai viņi savu nākotni, ilgtermiņu nākotni redz eiropeiskās integrācijas kontekstā vai kā savādāk, vai būt kaut kur pa vidu starp Eiropas Savienību un to, ko, kā mēs redzam, Krievijas Federācijas vadība grib veidot kā Eirāzijas Savienību. Tā kā tā ir viņa izvēle. Es domāju, ka no Eiropas Savienības puses ir pietiekoši daudz labi piedāvājumi doti šo te valstu virzienā, kas attiecās gan uz brīvās tirdzniecības līgumu, gan kas attiecās uz iedzīvotāju brīvākas ceļošanas iespējām uz Eiropas Savienības valstīm. Bet izvēle neapšaubām šo te valstu pusē. Eiropas Savienība nespiedīs nevienu, mēs nešantažēsim nevienu, kā varbūt darvienot citu valsts, mēģinot pārliecināt suverēnu valstu valdības par to, kurā pusē nostāties. No nobeigumā gribēju jautāt vēl vienu tādu vairāk ar iekšpolitiku saistītu jautājumu. Mums šī nedēļa Latvijā ir bijusi tāda ļoti smaga ar traģiskiem notikumiem, vakardien arī valdības krišanu. Jums kā diplomātam ir tāda ļoti ilgu garu gadu pieredzi. Kā jūs vērtējat, cik lielā mērā šie notikumi atstās iespaidu uz mūsu publisko starptautisko tēlu, ko mūsu starptautiskie partneri domā, kādas mācības viņi varētu no šiem notikumiem mums tā kā varbūt dot? Es domāju, ka varbūt nebūtu šajā gadījumā galvenais, ko domā mūsu starptautiskie partneri. Es domāju, tas ir vairāk jautājums pašai Latvijas sabiedrībai, kā mēs redzam situāciju valstī, ko mēs sagaidām, kādu attīstību mūsu valstī, ko mēs gribam redzēt no saviem līderiem. Tas, kas attiecas starptautisko sabiedrību, tiksim, strādājot NATO, neapšaubām es jūtu ļoti dziļas simpātijas no visiem saviem kolēģiem, jo tiešām tāda apmēra traģēdija negadās bieži, ne tikai Latvijā, bet vispār Eiropā, un tādu atbalstu morāli neapšaubām mēs jūtām, un arī tajā brīdī, kad tika nolaists pusmastā Latvijas karoks pretī NATO galvenai mītnei, tas, protams, bija tāds īpaši arī nepatīkams brīdis, neapšaubā. Bet jebkurā gadījumā, es domāju, ka tas vairāk ir mūsu pašiem tikt skaidrībā ar to, kā mēs šeit lietas savā valstī veicam un virzam. Es gribu cerēt, ka varbūt arī šī traģēdija, ja viņai vispār ir iespējams kāds pozitīvs rezultāts, ka tā varbūt arī ļaus daudziem cilvēkiem vienkārši apstāties un padomāt, kā mēs dzīvojam un kā mēs varam dzīvot labāk. Paldies, ka atnācāt pie mums šorīt. Latvijas vēstnieks NATO Māris Riekstiņš bija mūsu sarunu biedrs. Jā, nedaudz pār 8:00 pēc brīža ziņas.